Zini. Jaunais skeitbords Madonā ir brīnišķīgs, tāpēc, kad nav bijis nekas tāds un ir baigi labi, kad ir tāds Madonā. Un baigi izjūtas ir brīnišķīgas. Vienkārši viss te ir ideāli. Rītīgi labi, foršais labi braukāt. Jā, un draugi arī, draugiem arī patīk. Jā, visiem patīk. Tieši bērni un jaunieši bija tie, kuri iniciatīvā ieklausījās Madonas Nodu pašvaldību pieņemot lēmumu veidot mūsdienīgu skeitparku, Jēkpilnē brīvā laika pavadīšanai līdztekus tam veicinot arī ekstrēmā sporta veidu attīstību Madonā. Varbūt kādam tā būs arī profesija un profesionālais sports, bet visiem pārējiem aktīva atpūta šeit pilsētā, sakārtotā vidē vietā, kuru mēs plānojam vēl attīstīt un pilnveidot pirmkārt jau esošajiem skeitparkam apgaismojums un labiekārtojums, bet tālāk nākamajos gados velo trasi bērniem, mazāk ar ekstrēmu elementu, bet tieši apgūt iemiņas un prasmes ir īpaši maziņajiem. Tāpat arī ārā florbola laukums pārcelsies šeit pat uz hokeja laukumu. Tenisa kortiem būtu roka jāpieliek, mēs veidosim šo kā tādu vēl vien aktīvās atpūtas vietu jauniešiem Madonas pilsētā. Un šis ir tāds viens skaists sākuma punkts ceļā uz to. Šeit ir tā ekstrēmā kultūra, un ekstrēmā kultūra ir pietiekami spēcīga, lai veidot šitās draudzīgās saiknes, lai bērni savā starpā komunicētu un mācītos kaut ko viens no otra, lai lielāk mācītu mazākus un mazāk kļūst tādi racionālāk jau agrākā vecumā. Skateparks un skateparka kultūra jau nav tikai sports. Tas ir, teiksim, tāds dzīvesveids, prāta stāvoklis savai un savas, teiksim, tādas kopienas attīstībai. Jo mērķis jau nevienā brīdī nav kādam pārspēt kādu citu šajos sporta veidos. Mērķis vienmēr ir izkopt tās savas prasmes un vienam otru atbalstot celt līmeni skateboardam, BMX freestylam, skrejriteņu freestylam, ekstrēmajai skrituļslidošanai un citiem sporta veidiem, ar ko var nodarboties skateparkā. Kaus ar Toms ekstrēmā sporta veida popularitāte Latvijā ar katru gadu pieaug, un viņa prātā noteikti turpinās augt. Kā, ja nebūtu visa šī te dišķibila ar Covid vīrusu gadījusies, būtu olimpiskās spēles Tokijo, kur pirmo reizi skateboards un BMX freestyles debitētu kā olimpiskie sporta veidi. Līdz ar to es domāju, ka pēc šīta notikuma olimpiskajām spēlēm 2021. Gadā viennozīmīgi šie sporta veidi kļūs vēl populārāki, jo viņi jau tā pēdējos 10 gadus, es gribētu teikt, iet uzvaras gājienu, un to pierāda tas, ka ir pieprasījums pēc šāda tipa infrastruktūras. Latvijā kopumā ir aptuveni 100 dažādu līmeņu skateparku objekti. Pusē no tiem pēc speciālista domām nepieciešama renovācija. Savukārt jaunais skateparks Madonā, kura izbūves kopējās izmaksas sastāda nedaudz vairāk par 64 tūkstošiem eiro, tiek vērtēts kā pasaules līmenim atbilstošs un savā ziņā pat unikāls. Protams, jebkurā skateparkā ir jābūt kaut kādiem pamatelementiem, līdzīgi kā vieglatlētikā ir kaut kādi barjeru augstumi, ir vispārējais standarti, kur ir nepieciešami. Arī šeit par to viss ir padomāts, bet ir pāris tādas interesantas odziņas, kas būs par iemeslu tam, ka uz šo skateparku brauks vizināties profesionāļi nevien no Latvijas dažādām pilsētām, bet iespējams arī Baltijas mērogā brauks apciemot tieši šo skateparku viņa unikālo iezīmju dēļ. Tikko nobrauc paraugu demonstrējums un man patika. Un te ir gan primitīvās lietas, kuras ir nepieciešamas sākumam, un arī tās, kuras jau kalpos pieredzējušajiem braucējiem, lai arī viņiem šeit ir interesanti. Tātad te var gan mācīties, gan trenēties no visa pa bišītiem. Un ļoti pietiekami un ļoti kvalitatīvi. Tā kā skateparks ir labs un tiešām to var redzēt, ka arī pēc bērnu daudzuma un viņš tiks lietots. Braucu ar skūteri 4 gadus. Mēs nevienu triku baigi nemāku, bet domāju, ka es iemācīšos un es te nākšu katru dienu. Es nezinu, vai es to darīšu tā nopietni, bet dažreiz jau varēšu atnākt un to darīt, jo tā jau ir forši, ka Madonā te ir kaut kas jauns un es domāju, jaunieši arī to izbaudīs. Tu tā kā ļoti laba virsma un tas, pārsvarā, rampas ļoti foršas un jā, man ļoti patīk. Bet tas taču ir bīstami. Ja māk braukt, tad viss ir kārtībā. Un vēl aizsardzības viss, vai ne? Padomāt. Jā. Tas arī atklāšanā tika uzsvērts vairāk kārt. Atbilstoši aizsarga ekipējums un katra personīgās rūpes par savu un citu drošību kā pamatnosacījums saturīgai, aktīvai un drošai brīvā laika pavadīšanas iespējai Madonā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, Vīdzemes televīzija.